Re, viss ēters ir te! Tuta kopā ar citiem bērnu iemieļotā seriāla Tutas lietas varoņiem ar Ziemassvētku koncertu Piparkūku sirds apceļo 8 Latvijas pilsētas koncertos, kas vēl līdz 29. decembrim turpināsies, skanēs gan tautas dziesmas, gan arī pasaules slavenas svētku melodijas. Tuta un arī viņas draugi ir šorīt pie mums studijā, lai pastāstītu gan par gaidāmajiem koncertiem, gan arī par jauno dziesmu Bānītis ved uz svētkiem. Jā. Labrīt! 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 Es saprotu, piparkūku sirds liek mums uzdot sarunas toni runājot par piparkūkām. Cik jums ir svarīgs šis tradicionālais elements? Cept vai patērēt, graust vai veidot? Pašiem mājās? Jā. Pašiem mājās, un tas ir ļoti svarīgi, lai ienāk tā piparkūka sajūta, tā smarža mājās. Tas ir pats svarīgākais. Man tas tā vismaz šķiet. Palīdz arī noskaņoties svētkiem? Bet, protams, man šķiet, ka mums katram vajag atrast kaut ko tādu, kas palīdz noskaņoties svētkiem, it īpašajā laikā, kad svētki ir tik ļoti vajadzīgi. Cik daudz ir jāpēd, lai svētkiem noskaņotos? Es domāju, svarīgākais ir, lai smaržo. lai smaržo, jo ne visiem varbūt patīk, bet un tur tik interesanti, tur tas saldais sajaucās kopā ar to asumiņu un piperiņiem, un tad tās dažādās formītes, katrs var veidot savējo, tā ir tāda laba meditācija. Kas vēl ir svētku receptē ingredients, kāds vajadzīgs, lai šo, nu, sirds noskaņojumu tomēr dabūtu? Viena lieta ir, kā mēs zinām, gastronomiskā, bet jā. Tāpēc nav viss un centrs arī. Nu, mūzika noteikti. Mūzika ir tā, kas ievieš arī tādu svētku noskaņojumu. Un gan dziedāt, priecīt. Gan dejot. Jā. Dziedāt kopā, būt kopā, atrast veidu, kā satikt mīļos, kā samīļot viņus un pateikt paldies par to, ka viņi mums ir. Nu, ja mēs runājam par mūziku, par būšanu kopā, tad koncerti, protams, arī ir viena brīnišķīga iespēja būt kopā. Un koncerts Piparkūku sirds aizsākta jau šī koncerta programma 3. decembrī līdz pat 29. Jā, mēs braucam iepriecināt bērnus, satikt bērnus pa visu Latviju. Mēs aicinam vēl piebiedroties mūsu koncertā bērnus 27. decembrī, tas ir neilgi pēc Ziemassvētkiem, Gorā. Pēc tam mēs varētu tikties Cēsīs. 28. decembrī. Un tad jau 29. Liepājā. Nu, es domāju, vai tas nav skaisti, ka šis posms starp Ziemassvētkiem līdz jaunajam gadam tiek paildzināta tā svētku sajūta. Ar skaistām dziesmām. Un mēs varam kopā vairāk svinēt tieši tā. No 1 līdz 7 gadu vecumam, cik es lasīju, tas taču ir miežonīgākā interešu atšķirība un uztveres spēja atšķirība. Tos visus, mēs visu varam. Un mēs aicinam arī vecākus droši nekautēties dziedāt līdz koncertos, jo tie taču ir svētki kopā sadziedāšanās, vai ne? Noteikti dziedāt līdz var jaunajai dziesmai Bānītis ved uz svētkiem. Jā. Jā, cik tā ir, starp citu, jau guvusi kaut kādu atsaucību popularitāti, enerģizējusi publiku, cik jūs novērojumi ir? Nu, man šķiet, ka tas ir hīts. Hīts ir. Es domāju, ka Rīta panorāmas skatava kādreiz piemērota tādam enerģiskam hītam, un tāpēc mēs esam gatavi arī to klausīt, dzirdēšu. Ceru, brīnišķīgi. Kolēģis redzēs tur. Jā, tas ir mūsu draugs Feneks, kurš atbrauc no Āfrikas un atvedz Āfrikas Ziemassvētku ritmus pie mums. Mūsu draugs Rihards, draudzene Elīna un draudzene Madara. Brīnišķīgi. Lūdzu, vārds jums. Čuk, čuk, bānīt, prasu brūniem čemodāniem, prasu lapsai pasažierim, prasu jaukam kontrolierim. Visi saka, svinēt brauksim, tur, kur sniegi skaisti augsti, tur svētki silti, silti, bāni marci, bānā tiltijā. Būs draugi, priegi, panti, hejā, hejā, čuk, logā mēnesi ir kūkas, liepā slīņu pieniem pūkas, logā lētus puķu skices, galvā mīkstā ruķu mince. Čuk, čuk, bānīt, mīļo bānīt, nesāc lūdzu mani mānīt, beidzi kā uz svētkiem kājām, tomēr būs draugi, prieki, panti,
Paldies! Paldies, paldies, paldies! Mēs tādi mazie aplaudētāji, bet es domāju, ka tas bērnu pulks, kas jums koncertos kopā atveduši līdz pieaugušos. Jā. Kas aplaudēs, noteikti būs kuplis. Paldies par ieskaņu un lai skan. Lai skan. Piparkūks sirds lai priecina arī. Paldies. Paldies. Un lai jums priecīgs Ziemassvētki. Paldies, priecīgs jums arī svētki. 7:48 minūtes. Tas koncerts Piparkūks sirds, jā, tas būs...